Mums ir šodien studijā īpašs viesis. Atbalstot jaunu cilvēku izaugsmu un veicinot mūža izglītību Rīgas Stradiņu universitāte, saviem studentiem un absolventiem izveidojusi inteliģences akadēmiju. Ko tas īsti nozīmē un ko šajā akadēmijā var iemācīties, šodien mums pastāstīs absolventu asociācijas izpilddirektore Irīna Kukliča. Labdien! Labvakar! Sagaid lūdzu, kas vispār ir inteliģences akadēmija un ar ko tā notarbojas? Nu, patiesībā, kā jau jūs kolēģi teica, tā ir neformālā izglītība, kas ir domāta sākotnēji, tā bija domāta ar domu izveidojām šo inteliģences akadēmiju tiešām Rīgas Stradiņu universitātes studentiem un sākotnēji varbūt arī tiem, kuri studē medicīnu, bet ļoti ātri mēs sapratām, ka tas ir absolūti unikāli un absolūti interesanti visiem studējošiem. Un ne tikai studējošiem, bet arī darbiniekiem, absolventiem un arī plašākai publikai. Tā kā šobrīd jau projekts ir trešo gadu, projektu atbalstam, projekts nekādīgi nevarētu notikties bez mūsu absolventa, visiem jau droši vien zināmu, lielāko mecenātu Latvijā Borisu Teterevu un viņa kundzi. Tā kā nu, mēs esam pagodināti, kad mēs esam spējuši šādu te, projektu līdzdarboties un izveidot ar viņu palīdzību. Un nosaukums ir inteliģences akadēmija, un tad man ir tāds jautājums, kas tad jūsuprāt īsti ir inteliģence? Vai tās ir skolā iemācīt zināšanas, vai tā ir dzīves skola, vai tās ir vienkārši labas manieras cilvēkam? Ko jūs saprotat ar šo vārdu? Nu, redziet, ja mēs vārdnīcā paskatīsimies, kas vispār ir inteliģents, droši vien mēs atradīsim ļoti līdzīgas un arī pat dažādus tos tulkojumus, kas tad patiesībā ir inteliģence. Bet tā mūsu sajūta bija tāda, kad mēs veidojam šo te inteliģences akadēmiju, ka mēs gribam iedot mūsu studentiem kaut ko vairāk nekā tikai akadēmisko izglītību. Un otrs, mēs arī saprotam, ka Latvija nosacīta ir arī jauna valsts, un, nu, diemžēl, tie kara gadi un padomijas gadi, viņi tomēr ir izdevirījuši savu, un tas varbūt tāda jauna inteliģence mums īpaši ir nepieciešama Latvijā. Tā kā tas ir arī par to, par jaunās tiešām inteliģences kustību. Vienalga, vai tas ir jauns cilvēks, vai tas tomēr ir cilvēks ar kundze vai kungs ar sirmiem matiem, kurš tomēr grib tālāk izglītoties un tā teikt, būt apritē un zināt, kas notiek un tā, nu, izglītot sevi. Vai jūsuprāt, jaunieši mūsdienās viņi ir kļuvuši tādi mazliet tādi izlaidīgāki vai izlaidušies, vai tieši pretēji, varbūt viņi ir kļuvuši zinošāki? Ziniet, patiesībā tas būtu, lai mēs šādu jautājumu atbildētu, droši vien būtu nepieciešams pētījums. Tā vispārināti mēs nekādajā ziņā negribētu atbildēt. Lai gan pēdējā laikā arī ne tikai Latvijā, bet arī vecajā saucamajā Eiropā ir ļoti izplatīta tāda kustība, ka cilvēki papildus akadēmiskai izglītībai, viņi tomēr mēģina un meklē kaut kādas lietas, kurās viņi varētu izglītoties, kas viņu nav viņu pamata izglītība. Savukārt, nu, ja mēs runājam par inteliģences akadēmiju, tad atgriežoties vēl, kas tad ir inteliģences akadēmija kā tāda? Nu, tas tā ļoti vienkārši. Ir divi moduļi, ir modulis mākslas un kultūras modulis, kas sastāv no diplomātijas, manierēm, etiķeti. Ļoti daudz šogad mēs runājam arī par emocionālo inteliģenci un arī tā saucamām nu, mīkstām zināšanām, jeb soft skills, ko saka, kā tad nu, pareizi uzvesties un attiekties pret cilvēkiem un arī tādas psiholoģiskas lietas. Protams, ka mēs runājam daudz par mākslu un kultūru, jo nu, mēs gribam labāk zināt un labāk saprast to mākslu, ko mēs baudām. Un tad tāds otrs liels bloks ir balles dejas. Nu, lūk. Un runājot par šīm te balles dejām, vai tas šobrīd tiešām ir aktuāli un populāri, un vai ir vietas, kur jaunieši var aiziet un dejot šīs te balles dejas, jo man liekas, mūsdienās jau vairāk tādu klubiņu un ar vienkārši tādu kratīšanos, ja tā varētu teikt. Klubiņā arī ir jāmāk dejot. Pedagoģijas akadēmijā pasniedz balles dejas, starp citu. Jā, es pats esmu mācījies, bet jā. Ā, nu tad tu varētu mums parādīt, ja man dejas tādā. Bet jā, kur vēl var? Tātad pie mums ir tiešām balles dejas. Viss, kas ir saistīts tātad klasiskās balles dejas, tas ir valses, vīnas valses, fokstrots un Latīņa Amerikas dejas. Un proti, kur tas tā teikt, tā lielā saus un kāpēc mēs to daram? Protams, jo deja nav tikai fiziska nodarbe, kaut gan tā ir, absolūti tā ir. Un ja jūs pareizi dejot un dejot ar pilnu atdevi,
jums jābūt slapēm mugurai. Es ļoti atvainojos, bet tā tam ir jābūt. Bet deja ir arī savstarpēja komunikācijas ar partneriem. Tā ir spēja iemācīties cienīt viens otru, pat ja viens no pāra ir varbūt mazāk spēja pieņemt jauno vielu. Un tā ir tomēr sadarbošanās. Un sadarbošanās, kā mums zināms latviešiem, dažreiz nav tā spēcīgākā lieta. Tā kā mēs mēģinam šādi padarīt. Jā. Bet, protams, mēs gatavojamies. Mums Rīgas Tradiņu universitātē ir akadēmiskā balle. Parasti pavasarī pēc zinātniskās konferences, nu tad mēs tā teikt gatavojamies akadēmiskai ballei. Sākot ar polonēzi, absolūti, jā. To ir ļoti labi dzirdēt. Jā, kā vispār var pieteikties inteliģentas skolā un vai to var izdarīt arī cilvēki, kas nav saistīti ar Rīgas Tradiņu universitāti? Jā, šobrīd gan ir tā, ka mēs jau esam šajā gadā, mēs esam otrajā pusgadā un jau patiesībā ir vēl pāris nodarbības, ir mākslas kultūras modulī, mums ir Johns Cage un par preparātām, klavierēm un tad mums ir nedaudz no medicīniskās un veselības lietām un, protams, vēl tad ir arī noslēguma pasākums, kas ir prātas spēles, inteliģentas akadēmijas prātas spēles, un tad arī šogad mēs tā kā beidzam. Bet, nu, nākamgad mēs ceram, ka Boris un Ināra Teteravas fonds atbalstīs šo projektu, un mēs atkal sāksim no jauna. Uz jūsu jautājumu atbildot, vai arī var pieteikties tā kā cilvēki, kas nav saistīti ar SU? Jā. Var, un mums ir ļoti, ļoti cītīgi cilvēki, kas nāk un tiešām klausās un aktīvi līdzdarbojās, tā kā nu, būtu jāgaida droši vien nākamā, bet šī gada septembris, kad būs uzņemšana jaunā. Vai ir jāmaksā arī kaut kas inteliģentas akadēmijā? Inteliģentas akadēmijā ir vienkārši simboliskā reģistrācijas maksa, tā teikt, saku, nauda tā teikt, piesaista un organizē, bet tā ir absolūti simboliska maksa, kuru tā kā... Super. Nu, tas ir pāris eiro, burtiski. Un jūs iepriekš minējāt, ka drīz jau tā kā noslēgsies šis semestrs. Kas ir sasniegts, varbūt, šīta visa gada laikā? Kāda ir panākuma? Es domāju, varbūt skatoties arī tieši, ja mēs runājam par mākslu un mūziku, tad es domāju, šī gada pasniedzēji, kas ir Ramona Umblija, mākslas zinātniece, Andris Vecumnieks, diriģents, un Baiba Kurpniece, Simfoneta Rīga, mākslinieciskā direktora, viņi mums ir mācījuši tomēr dzirdēt, saprast mūziku, kāda var būt mūzika, ka troksnis var būt mūzika, un mūzika var būt arī absolūts klusums. Ļoti, ļoti populārs un pieprasīts tā kā, nu, cikls ir šīta diplomātija par dress kodu, vispār apģērbt etiķeti ir ļoti, ļoti aktuālas lietas par protokolu. Es domāju, ka mēs arī neesam uzstādījuši mērķi, ka mēs jūs tagad, jūs inteliģentas akadēmijas dalībnieks, padarīsim inteliģentus. Un mēs nevienam nespiežam zīmogu un sakam, es inteliģents. Bet mēs esam iedevuši, es domāju, labu tādu pamatbāzi un tādu orientēšanās karti, kā sevi tālāk attīstīt un izglītoties. Un jūs minējāt arī pirms tam par tām prātas spēlēm, kad gads noslēdzās ar prātas spēlēm. Absolutely. Kādas zināšanas ir būtiskas inteliģentiem cilvēkiem vai ir jābūt daudz maz zinošam visās nozarēs un visās jomās? Nu, būtībā prātas spēles, protams, kad šajās prātas spēlēs un arī iepriekšējās ļoti daudz jautājumu būs no izņemtās vielas, bet būs arī tādas nu, uz erudītie jautājumi, uz iztēli būs jautājumi. Mums tāpat tās būs melnā kas. Pēc labām vecām tradīcijām, nu, protams, uzvarētājiem balas. Tas ir patīkami. Jā, balas vienmēr ir patīkams. Uz tādas pozitīvas notas arī šodien noslēgsim. Liels jums paldies. Tātad visi interesanti dzirdēja, ka gaidam 1. septembri, kad ir iespēja pieteikties inteliģentas akadēmijā. Paldies. Un arī tiem, kas nemācās Stradiņu universitātē. Absolūti. Absolūti.